parkā tiek atklāta arī jauna funkcionāla izklaides vieta – bērnu dzelzceļš. Mazos rīdziniekus tagad var apskaust daudzu pilsētu bērni. Viņiem ir savs dzelzceļš. Tas ir 4,5 km garš, tajā ir izbūvēta īsta stacija un pa to pārvietojas īsts šaursliežu dzelzceļa sastāvs. Pirmajā dienā konduktori nav visai stingri, lai jau pabraucas arī kāds bezbiļetnieks. Dzelzceļš iecerēts kā jauno kadru kaldinātava, tāpēc to uztur un apkalpo tikai bērni. 1957.